Šiaulių ir Daugpilio universitetų tyrėjai pristato mokomosius filmukus apie invazinius organizmus. Digna Pilāte, Daugavpils Universitātes Sistemātiskās bioloģijas institūta pētniece, bioloģijas zinātņu doktore, eksperte. Milzu kaigliemeža zinātniskais nosaukums ir Limax maximus. Pirmās ziņas par milzu kaigliemežu konstatēšanu Eiropā parādās 19. Gadsimta sākumā. Suga dabiski ir izplatīta Dienvidu Eiropas un Rietumu Eiropas kalnu reģionos, Mazāzijā un Alžīrijā. Mūsdienās šī suga ir sastopama visos kontinentos, izņemot Antarktīdu. Milzu kaigliemezis ir ieviesies arī Jaunzelandē un Japānā. Ziemeļamerikā, Dienvidamerikā, Austrālijā, Jaunzelandē un dažās Eiropas valstīs milzu kaigliemezis ir invazīva suga. 19. Gadsimta sākumā Latvijas teritorijā bija zināmas dažas šī gliemeža atradnes Rīgā un tās tuvumā. Mūsdienās milzu kaigliemezis ir sastopams gandrīz visās lielākajās pilsētās. Tas ir izplatījies galvenokārt ar cilvēka palīdzību, augu tirzniecības un stādu pārvadāšanas rezultātā. Ar stādiem pārvadā gan olas, gan nepieaugušus gliemežus. Latvijā un Lietuvā sugas ietekme nav zināma. Lielā skaitā šie kaigliemeži savairojas reti, tāpēc nerada būtisku zaudējumus lauksaimniekiem. Taču sava lielā izmēra dēļ var bojāt dārza un siltumnīcu kultūra augus, pagrabos un noliktavās glabātos dārziņus. Var būt starpsaimnieks vairākiem parazītiskiem tārpiem, kā arī pārnēsāt augu slimību ierosinātājus. Milzu kaigliemezis ir 10 līdz 20 cm garš, pelēcīgi brūnā vai pelēkā krāsā ar divām vai trim tumšām gareniskām joslām uz muguras. Šīs joslas var izskatīties kā plankumu rindas. Vecāki dzīvnieki bieži ir tumšāki un vienkrāsaināki, jaunie gaišāki un raibāki. Pēda ir vienkrāsaini gaiša. Šie kaigliemeži var nodzīvot apmēram 3 gadus. Olas tie sāk dēt vasaras beigās un turpina rudenī. Vienā dējumā ir 50 līdz 130 olas. Tās kaigliemeži dēj zem dēļiem vai citiem uz zemes esošiem priekšmetiem. Augu nobirās vai komposta kaudzēs. Gliemeži un to olas pārziemo pagrabos, siltumnīcās, kanalizāciju ejās vai komposta kaudzēs. Dzīvnieki ir aktīvi vakarā, naktī un agri no rīta. Lietainā un siltā laikā tos var redzēt arī dienā. Barojas ar dažādiem lakstaugiem, priekšroku dodot to atmirušajām daļām. Tāpat arī barojas ar sēnēm, organiskajiem sadzīves atkritumiem, nesmādē fekālijas un maitu. Milzu kaigliemezis ir sastopams mitrās un ēnainās vietās, dažādos biotopos. Ārpus dabiskā izplatības areāla suga ir sastopama cilvēka mītņu tūmā, galvenokārt dārzos, siltumnīcās, pagrabos, sakņu un dārziņu noliktavās, apstādījumos un parkos. Dabiskos biotopos suga konstatēta re.